Te jau pirms 10 gadiem, jūtot vēlmi mainīt lielpilsētas vidi pret lauku gaisotni, Oksana un Egils iegādājās zemi Cesvainas novadā un vietā, kur nav ne elektrības, ne ūdensvada, vien kārkliem aizaugušas pļavas staignājas un stāva nogāze, nu uzcēluši savu māju un iekopuši skaistu puķu dārzu. Tas viss tika tā kā iegādāts ar mērķi, nevis tikai, ka tur dzīvot, bet tu varētu arī kaut ko darīt. Attīstīties, nu vai neesam. Nav tagad pilsēta dzīve. Sākotnēji mazā siltumnīcā tika audzēti tomāti, taču draugi iedrošināti pievērsušies puķkopībai. Kā jau zināms, tomātiem cena krītās un krītās, bet darbs jau paliek tas pats. Nu, secinājumu, ka vajag laikam skaistumu sirdī vairāk. Tā tapusi pirmā siltumnīca, tai sekojusi krietni lielāka, un nu jau šobrīd Urdavās pieejami vairāk kā 60 vasaras puķu stādi un teju 500 ziemcietes. Līdz pat šim laikam nācies iztikt ar vēja ģeneratoru un saules baterijām, jo elektrības pievada izbūve izrādījusies dārgāka par pašu īpašumu. Šajās dienās, kad Urdavu saimnieki saņem Vidzemes veiksmes stāsta titulu, beidzot tiek uzsākta elektropievada izbūve, kas efektīvāk ļaus īstenot turpmākos sapņus. Domājam paplašināties, noteikt vēl vienu siltumnīcu un vēl šis tas ir padomā, jā. Tas izklausās pēc noslēpuma. Jā, negribas tevas tā, jo parasti pasaka, mēs darīsim to, to vienmēr kaut kas sajuk. Šādus un līdzīgus stāstus no jau 5. gadu sadarbībā ar novadu pašvaldībām dārza svētkos, kas šoreiz tika rīkot ērgļu novada Jumurdas muižā, godina Vidzemes plānošanas reģions. Tie ir stāsti, kur uzņēmīgi, apņēmīgi un strādāt griboši cilvēki, realizēja savus sapņus uz vietām mūsu Vidzemē, darot savas sētas, savus novadus un savus pagastus skaistākus, kā arī rada daudz darba vietas, kas ir ļoti būtiski katram novadam. Starp 26 šī gada nominantiem tika godināts arī Imants Dzelme, veiksmīgs IT projektu vadītājs, kas nolemjot darīt ko vairāk par algotu darbu, amatas novadā izveidojis savu uzņēmumu, kas piedāvā jēra, truša, teļa un kāzas gaļu. Es ceru, ka tuvākā laikā Latvija nekļūs par valsti, kas kā lielražotāja ar intensīvu ražošanu. Līdz ar ko tā ir mūsu lielā priekšrocība un lielā iespēja. Pa bišķiņam, mazos apjomos, bet kaut ko ļoti, ļoti labi piegriekš galvenokārt priekš pašiem. Un tad, kad arī citi būs kaut kur ārpus Latvijas, tu patīs novērtē, tad viņi arī to dabūs. Ražotnē ikdienā strādā 12 darbinieki, un tieši viņus Imants nosauc kā vērtīgāko savu uzņēmumu izaugsmes balstu. Savukārt Valters un Ilze, kas jau 4. gadu Skaņkalnes pagasta ķēķos audzē Vācijas merino aitas, kā savas veiksmes simbolu min ģimeniskumu. Mēs jau strādājam visi, mums gan bērnus iesaistam, gan paši, un bērniem patīk arī darboties. Un kopumā. Zinot to, ka cilvēki no laukiem daudz iet prom, nu, mēs tā ceram, ka varbūt ka tas, kad mēs neejam prom un mums visiem patīk tas, ko mēs darām, ka varbūt kādu var iedvesmot. Kā uzsver Mitāni, laukos var dzīvot un saimniekot skaisti, bet tas prasa rūpīgu plānošanu, finansiālo tālredzību un nemitīgu izglītošanos. Patiesībā nu, mēs esam izskraidījušies arī laimi meklēt visu kaut kur citur, arī jā, gan ārzemēs, gan arī lielpilsētā. Strādāts ārzemēs, gan arī Rīgā, gan Valmierā pabūts. Mēs zinām, kā ir citur, un tur, kur mēs tagad esam, tur mums patīks labāk. Šie cilvēki varbūt ir tie, uz kuriem skatoties, gribētos arī tomēr teikt, mēs taču arī varam. Un sākt un uzņemties to. Grūtākais ir iesākt. Un paldies visiem tiem, kas ir bijuši klāt arī Altumam un protams, visiem, kas mēs rīkojam, ar kuriem sadarbībā mēs rīkojam šo te pasākumu. Tas ir ļoti nozīmīgs mūsu reģionam kopumā. Nominētie cilvēki, iemesli, darbi un nozares ir dažādi, taču tieši viņi ir tie, kas palīdz attīstīt ekonomiku, uzturēt teritoriju un izglītot sabiedrību.